Piekļūšana unikālajam dabas objektam Raunas Staburagam jau ilgu laiku ir apgrūtināta un pat bīstama. Kāpnes, kas uz to ved, bija novecojušas un šobrīd ir slēgtas. Tuvāko mēnešu laikā tās tiks nojauktas un būvētas jaunas. Tikmēr pie paša Staburaga iespējams nokļūt pa apkārtceļu, taču uz tā jābūt piesardzīgiem. Par to plašāk stāsta Miks Kuncevičs. Raunas Staburags ir viens no skaistākajiem un unikālākajiem Latvijas dabas objektiem. Gadu to apmeklē aptuveni 10 000 cilvēki. Interese par Staburagu ir ļoti liela, to mēs arī redzam pēc apmeklētāju. Pēc apmeklētājiem turismu informācijas centrā. Šī ir unikāla vieta visas Latvijas mērogā, tāpēc īpaši Šargājam. Tā ir tāda vieta, kur veidojas avotu kaļķekmens, šūnakmens, un tas pašlaik ir viss ir procesā, ja nepārtraukti, un arī ir šis veidojums tāds jau diezgan izteiksmīgs saglabājies no vēsturiskiem laikiem, un tā, ka tas ir, teiksim, no ģeoloģijas viedokļa tāds interesants veidojums šis šūnakmens, jo tādi citur Latvijā nav. Tik izteiksmīgi saglabājušies, zināmais Staburags tas ir apludināts, Raunas Staburags tas ir tāda maza kaut kāda tāda neliela tāda kopija šim lielajam Staburagam. Taču jau mēnesi Staburaga kāpnes ir slēgtas, jo daudz kāpju posmi ir bojāti. Drīzumā plānot sakārtot visus dokumentus būvdarbu sākšanai. Nākošajā domas ceļdarbs nākošajā trešdien. Tiks lemts par aizņēmumu pieprasījumu, gaidīsim no valsts kasas tad apstiprinājumu, un tad arī izslēgsim ar būvniekiem līgumu. Tā summa, es precīzi nepateikšu, bet ir 137 000 apmēram kāpņu izbūra. Iepriekš kāpnes bija veidotas no koka, savukārt jaunās kāpnes būs metāla konstrukcijas. Vietējie iedzīvotāji kameras priekšā runāt nevēlas, taču aiz kadra saka, kāpnes bija jāremontē jau sen. Tad šajos apstākļos atrodoties, kā jūs redzat, šeit ir mitrs, sniegs, viss pārējais, viņas dabīgi noliekojās. Un tieši tādēļ tika lemts par kāpņu nojaukšanu un jaunu piekļuvas izveidošanu. Biotopa eksperts Dainis Ozols rosina turismu teritoriju pie Staburaga paplašināt, jo te ir vēl daudz ko apskatīt. Savukārt pagas norāda, tas nesot iespējams. Staburags tāda īpatnēja vieta, unikāla vieta ar to, ka šis ir Natura 2000 aizsargu objekts. Tas nozīmē, ka paplašināties mēs īsti nevarēsim. Staburaga teritorija apmēram 13 hektāru liela kopumā. Dabas pārvaldes eksperts gan iemet kādu intrigu. Kāpēc ir vērts padomāt par plašākiem soļiem? Tad vēsturiski tur ir bijis varbūt pat kaut kas vēl daudz lielāks par Raunas Staburagu, bet viņš ir norakts un izmantots kaļķu dedzināšanai. Plānots remontēt ne tikai kāpnes, uzstādot jaunu apgaismojumu, bet arī uzlabot ceļa segumu un stālaukumu. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.